skolēnu, vidējais skolēnu skaits sākumskolā Latvijā ir 10 skolēnu skolotāji, kamēr Eiropas Savienības 16. Un savukārt vidusskolā Latvijā ir 9,2, Eiropas Savienībā 12, bet man jāsaka, ka tie ir nevis bērni pret skolotāju, bet normētais skolēns, tā saucamais pret slodzi. Ja? Bet jebkurā gadījumā, es domāju, ka pēc gada atkal mums atgriezīsimies. Tas nozīmē, ka ar mūsu skolēniem strādā vairāk? Koldzu? Ka ar mūsu skolēniem strādā vairāk, tad mazāk skolēnu skolotāji, tad mazāk, vairāk jā, veltīja darba. Faktiski es gribētu teikt, ka klašu piepildījums ir zemāks. Mums 10% audzēkņi Latvijā, 10% mācās klasēs, kur ir mazāk kā 12 audzēkņi. Mm. Ja? Nu, līdz ar to jāsaka, ka tas, protams, ka tas ir iespējams, ja ir pietiekami līdzekļi, bet ja līdzekļi pietiekami nav. Un, protams, mēs ļoti sekojam arī līdz kvalitātei, kāda ir kvalitāte, jo vienmēr tas aizbildinājums, ka tur, kur ir mazāk audzēkņu klasē, tur ir labāk kvalitāte, nevienmēr tas dod pozitīvu rezultātu, jo vienmēr atkārtoju, ka ar pieredzes apmaiņas starp audzēkņiem arī dod pozitīvu mācīšanās efektu. Kā ir ar starptautisko konkurētspēju, jo gala rezultātā tā izglītība, ko mēs iegūstam, tā ir jābūt tādai, lai aizbraucot, nu, es nezinu, vienalga kaut vai uz kaimiņu republiku, ja mēs neatšķirtos īpaši ar savu izglītības līmeni un varētu normāli konkurēt darba tirgu. Jā, es domāju, ka par konkurences darba tirgu jāšaubās nav, jo, un te, nu, jāsaka, laikam, diemžēl, jo, kā zinām, tie, kas Latviju pamet, tie nesūdzas par to, ka viņi nespēja atrast darbu. Protams, ka ir dažādi ir tie, kas orientējas uz kādu zemāku kvalifikāciju, ir arī tie, kas orientējas uz augstāku kvalifikāciju. Esmu jau šķiet televīzijā teikusi, ka kad biju Kanādā, Vankūverā, tikos ar latviešiem, kas ir izbraukuši pēdējo 2 gadu laikā, viņi ir apmierināti ar iespējām strādāt, ar iespējām pielietot savas zināšanas. Neviens no viņiem nesūdzās, ka ar zināšanās ir problēma, ja? Ieskaitot to pašu svešu valodu, angļu valodu un kopumā gan komunikāciju, gan specialitāti. Bet tas nenozīmē, ka mēs varam būt tikai apmierināti. Mums, protams, zināt, kādas reformas esam uzsākuši profesionālā izglītībā tieši tādēļ, lai sagatavotais speciālists būtu maksimāli atbilstīgs darba tirgumu. Mm-hmm.